Re, viss ēters ir te! Ja jūs neesat bijuši šī dueta radītajā muzikālajā pasaulē, varbūt šī vasara būs īstais laiks, jo viņi būs sastopami daudzos, šķiet ap 10 koncertos visā Latvijā. Viņi jeb viņš un viņa ir saksofonists un violniece Ilze Leiņa, saksofonists, multiinstrumentālists un komponists Freds Armens, un viņi šorīt ir pie mums. Labrīt! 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 Jāsāk tā. Joprojām uz skatuves jūs esat divi tādā pamatīgā duetā, kaut ar instrumentu plejādi visdažādākā. Mēs pat neredzam Fredam saksofonu, neredzam vispār. Nu, te ir elektronika atkal, tā daudzveidība ir neaprakstāma. Jums, laikam, to roku pietiek, lai jūs visu izdarītu, ko orķestris dažreiz. Mums patīk eksperimentēt. Mums patīk parādīt visu, ko mēs zinām, jo es esmu sākusi ar violi, kad es biju maza meitene, Freds sāc vispār klarneti. Tā kā jūs vēl redzēsiet droši vien daudz dažādas instrumentus, ko mēs pat vēl neesam izmantojuši koncertos. Violi, saksofons, kokli, kas vēl? Jūs varat vispār nosaukt visu? Ģitāra. Freds spēlē arī klavieres, tā kā, ja būtu klavieres uz vietas, tad arī to varētu izmantot. Atgādiniet mūsu skatītājiem, cik ilgi jūs kopā mūzikā un arī dzīvē? Mūzikā 10 gadus. Šis ir mūsu jubilejas gads un arī vienlaicīga transformācija, jo mūzika ir mainījusies. No franču šansoniem mēs tagad pie Freda oriģināla mūzikas, kas ir elektroniskā pasaulē. Un dzīvē mēs esam jau kādus 16 gadus, jā. Tad jau pāri 10 gadiem krietni. Freda, noteikti arī pavaicāsim par to, kāds tad ir šī albuma skanējums. Freda, maybe shortly about this album, Spiritualitāte. Yeah? Yes, exactly. Right, the title is correct. What is the, let's say, the leading dimension of it? Is it purely electronics or it's combined with the acoustics? How have you made no, it? No, it's not only electronic, but it's the result of these 2 years of COVID period, you know, where everybody was inside, blocked, no connection, and we had time to stop the time, think, and come back to the roots, the spirituality, what come from up and down. No, look, Fred saka, tātad šis albums, protams, ir divu Covid gadu rezultāts, kad mēs bijām noslēgti no visas pasaules, kad bija laiks apstāties, padomāt un sajust arī to garīgumu un nonākt atpakaļ pie savām saknēm. Un tieši tāpēc ir albuma nosaukums, acīm redzot, ir dots tieši tāds. Jā. Ja runājam par jūsu vispār būšanu Latvijā, jūs esat sen neredzēti. Mēs redzējām kā... ekrāniņā, jūs te arī nesat bieži viesi. Mēs esam kā tādi dzērvis, kā tādi stārķi, kas atlido uz vasaru. Un tik līdz iestājas rudens, tad mēs atkal lidojam prom uz Franciju. Dzīvojam Francijā. Dzīvojam pamatā Francijā, jā, bet tik līdz brīvs brīdis mums vienmēr. Bet jūs tā pamatīgi arī aplidosiet Latviju ar koncertiem Rīga, Liepāja, Alsunga, Kolkapri, Cēsis, Kārķi, atkal Rīga un Viļāni. Visur, jo mēs arī turpinām mūsu ilgtermiņa mērķi, kas nāk no Freda puses, apceļot tiešām visu Latviju, koncertēt visur, kur vien var. Un mums ir karte pie sienas, un mums ir punkti atzīmēti, un vēl ir dažas vietas, kur mēs neesam bijuši. Brīnišķīgi. Un pēc tam tad varbūt uz pasiltākiem lokiem, jā, tad vēl Latvija, pēc tam Lietuva, Polija, līdz pat Francija. Kāpēc gan ne, jā. Bet šorīt jūs arī pagodināsiet mūsu un mūsu skatītājus ar vienu no saviem skaņdarbiem. Varbūt kaut kāds mazs intro, kas tas būs? What will be here? So the title of the song is Aphrodite, the god of love. Mm-hmm. And this is message of love for everybody. Nu, ko tā, tad skaņdarbs Aphrodite, mīles dievietes vārdā un arī vēstījums par mīlu. Jā, yeah. Welcome. Thank you.
Love is all around.